Re, viss ēters ir te! Olainas novadā izcēlies paaugstināts bīstamības ugunsgrēks, kurā lielā platībā deg mežs. Tā kā pūš stiprs vējš, liesmas strauji izplatās un pat labi esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvi Intu Pakauniece. Sveicināt, ko jūs varat pavēstīt par šo ugunsgrēku? Labvakar! Ir tā, ka jau vairākas stundas Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu kopā ar Valsts meža dienestu veic šī paaugstinātas bīstamības ugunsgrēku dzēšanas darbus, un ir tā, ka ņemot vērā, ka ir diezgan apgrūtināti piekļūt pie šī ugunsgrēka, un notikuma vietā ir spētīgs vējš, kas ļauj liesmām ļoti strauji izplatīties. Šobrīd maksimāls darbs tiek ieguldīts, lai pēc iespējas ātrāk ugunsgrēku ierobežotu. Un tieši ņemot vērā to, ka ir apgrūtināta piekļūšana pie degšanas vietām, un arī šis spēcīgais vējš, ir nolemts piesaistīt Nacionālo bruņoto spēku helikopteri, kurš arī tuvākajā laikā uzsāks dzēšanas darbus no augšas tieši šajā Olainas novada ugunsgrēkā. Bet jāņem vērā, ka šobrīd Rīgā un Pierīgā ir vairāk paaugstinātas bīstamības ugunsgrēki, kuros diezgan plašā apjomā deg gan kūla, gan arī meža ugunsgrēki, un tieši tāpēc, lai mēs spētu saulēcīgi reaģēt uz visiem izsaukumiem un varētu arī veikt dzēšanas darbus, vairākās ugunsdzēsības daļās Rīgā ir izsaukta glābē no brīvdienām. Inti, tā kā ir zināms, ka sausais laiks saglabāsies vēl labu laiku un priekšā vēl trīs brīvdienas. Kas ir tās lietas, ko jūs šobrīd, nu tā teikt, ļoti stingri atgādināt cilvēkiem, ko drīkst un ko nedrīkst darīt? Cilvēkiem ir noteikti jāpieskat ugunskuri, jo, protams, ka šis pavasarīgais laiks būs par iemeslu, lai iedzīvotāji sakoptu savas piemājas teritorijas, bet ļoti bieži tieši no nepieskatītiem ugunskuriem izceļās kūlus vai arī meža ugunsgrēki, kā arī jāņem vērā tā varētu būt arī tīša ļaunprātība. Tāpēc mēs aicinam iedzīvotājus noteikti šajās dienās sērkociņus vai arī šķiltavas rokās neņemt un elementāri vienkārši nedecināt. Jā, teikšu, pagaidām jums paldies, sazinājāmies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu pārstāvi Intu Pakaunieci. Viņa vēstīja par Olainas novadā izcēlušos paaugstinātas bīstamības ugunsgrēku, kurā lielā platībā deg mežs un vējš ugunsliesmas strauji izplat, un tāpēc dzēšanas darbos iesaistīt arī palīdzību no nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Un atgādināšu, ka no šodienas ir izsludināts ugunsbīstamības periods. Iedzīvotāji tiek aicināti pievērst īpašu uzmanību ugunsdrošībai ne tikai mežos, bet arī savās piemājas teritorijās.